draugi, esiet sveicināti. Mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Šīs dienas līdzsvaram ieklausīsimies fragmentā no Paulo Coelho grāmatas Ceļa vārdi gaismas bruņiniekam. Pirms gaismas kaujas bruņinieks sagatavojas jebkurām nejaušībām. Iztirzādams kaujas taktiku, viņš ik brīdi jautā, ko es darītu šādā situācijā, ja man būtu jācīnās pašam ar sevi. Un šādi viņš atklāja savas vājās vietas. Parasti šādā brīdī steidz klāt pretinieks, nesdams līdzi somu ar solījumiem, lūgumiem, darījumiem. Viņam ir daudz vilinošu piedāvājumu un vieglāku risinājumu. Gaismas bruņinieks rūpīgi izpēta visus piedāvājumus, arī viņš meklē izlīguma iespējas, taču nezaudējot pašcieņu. Un ja viņš atsakās no kaujas, tad dara to ne jau kārdinājumu vadīts, bet aiz pārliecības, ka tā ir vispareizākā kaujas taktika. Gaismas bruņinieks nekad nepieņem ienaidnieka dāvanas. Pamanīsim, ko pirms kaujas dara gaismas bruņinieks. Viņš gatavojas dažādām nejaušībām, viņš iztirzā kaujas taktiku un paškritiski salīdzina sevi ar pretinieku. Varbūt tieši tādēļ, brīdī, kad viņš tiešām ir gatavs kaujai, viņu uzmeklē pretinieks ar vilinošiem piedāvājumiem un vieglākiem risinājumiem. Visticamāk, tā nebūtu noticis, ja gaismas bruņinieks būtu bijis pavirš un nesagatavojies. Tad pretiniekam nebūtu bijis grūti viņu uzvarēt, un pretinieks netērētu laiku solījumiem, lūgumiem un darījumiem. Bet tieši tādēļ, ka gaismas bruņinieks ir pamatīgi sagatavojies, tas viņu padara tiešām par bīstamu. Tā dzīvē bieži vien arī notiek. Atbilstoši krievu karavadoņa Suvorova izteicienam grūti mācībās, viegli kaujā. Jo cītīgāk un rūpīgāk bruņinieks ir sagatavojies kaujai, jo vieglāka ir uzvara. Vēl vairāk, pēc kārtīgas gatavošanās uzvara dažkārt tiek izcīnīta vispār bez kaujas. Taču grūtībām kaut kur jābūt. Bez tām iztikt nevarēs. Tās būs vai nu gatavošanās stadijā, vai pašā kaujas laukā. Izcīnīt uzvaru vispār bez grūtībām, tas ir brīnums un notiek ārkārtīgi reti, un tā nekad nav norma. Tādēļ gaismas bruņinieks gatavojas. Vienmēr. Ne jau, ka viņš alktu vai ilgotos pēc kaujas, nē, viņam kauja nav pašmērķis, bet tikai noteiktā situācijā nepieciešams līdzeklis savu mērķu sasniegšanai. Ja savukārt pretinieks piedāvā izlīguma iespējas, tās noteikti ir jāizskata, taču, kā jau sacīts, nezaudējot pašcieņu. Ja kompromisa meklējumos tiek zaudēta pašcieņa, tad kompromiss nekādā ziņā nav tā vērts, jo pašcieņa nozīmē uzticību savai būtībai, saviem ideāliem. Nav jēgas apdraudēt vai pat pazaudēt savu būtību un joprojām mēģināt sasniegt iepriekš nospraustos mērķus. Pašcieņu, būtību un ideālus zaudējis cilvēks jau ir pavisam cits cilvēks, un tad arī sākotnējie mērķi ir zaudējuši savu jēgu. Ļauties kārdinājumam necīnīties nozīmē jau iepriekš zaudēt. Vēl vairāk, tas nozīmē nebūt pašam savu izvirzīto mērķu cienīgam. Faktiski tas nozīmē neticēt paša paustajiem ideāliem.
Tādēļ gaismas bruņinieks neļaujas tukšu kompromisu kārdinājumam. Kā lasām, viņš nekad nepieņem ienaidnieka dāvanas. Viņš neļaujas piekukuļoties, jo tas kompromitē gan viņu pašu, gan viņa pārstāvētos ideālus. Atteikties no kaujas ir vērts tikai tad, ja attiecīgajā brīdī tas ir labākais veids, kā tuvoties mērķim. Lai mums ir izdevusies šī diena!